Ar dezinformāciju nevalstiskās organizācijas arī Latgalē pēdējā laikā saskaras bieži. Viss, kas ir latgaļīšu valodā, tiek finansēts no naidnīka valsts, no krīvejas. Tas ir tiešām pēdējā laikā parodējis naratīvs, ar kuru mēs mēģinājam cīņāties. Ir cilvēku grupa, kuru uzskata, ka HIV nepastāv, ka tas ir izdomāta slimība, līdz ar to arī viss tas finansējums, kas tam veltīts un kaitē mazināšanas programmas nav īsti vajadzīgas un liederīgas. Mīti, dezinformācija un arī pašu nevalstisko organizāciju darba stila maiņa. Nereti sabiedrībā tās tiek nepareizi uztvertas kā nebūtiskas, tikai savam labumam strādājošas. Namizgās pļavas, nojau esi, NVO darbnieki, un viņš saka, bez NVO tas nebūtu iespējams. Organizācijām ir viena liela problēma. Tad ir kopīgs tāds izaicinājums, ka viņi domā bieži vien tādā projektu valodā. Mēs redzam Naziju, mēs uzreiz iedomājamies, žmiegs, tur būs viss slikti. Bet ja mēs neredzam to kontekstu, tad mums bērnam maizi griež. Dažādas tīmekļu vietnes, kurām ir liela auditorija, spēj ietekmēt sabiedrības viedokli. Tāpēc nevalstiskajām organizācijām ir jāapgūst arī šī valoda. Kā uzrunāt personiskāk? Šobrīd ir ļoti interesants laiks komunikācijā, jo ir ļoti daudz, liela kanālu daudzveidība, un video TikTokā var būt ļoti spēcīgs instruments vienai auditorijai, tāpat laikā mēs nevaram aizmirst reģionālos laikrakstus, vai kaut vai ir šīs te brīnišķīgie informācijas dēļi, kas ir mazākās apdzīvotās vietās, kaut kur pie pieturām. Ikdienā nesanāk tik daudz domāt par tādām lietām, jo ir daudz pienākumu, daudz lietas, kas ir jādara, un šeit ir tas laiks un telpa, tieši tam pievērsties, kā varbūt citādāk par to savu tēmu pastāstīt. Jo vairāk mēs par sevi stostāsim, jo arī būs lielāka izpratne sabiedrībā. Tas nozīmē gan stostāt par to, kā organizācijas tiek finansētas, gan arī par to, piemēram, būt caurspēdīgiem, publicēt gan savos mājaslapos gada porskatus, gan arī, kā teikt, pieņemti lēmumi. Pēc darba ar idejām un konceptu veidošanas rudenī nevalstiskās organizācijas radīs kopīgu informatīvo kampaņu ar mērķi dziļāk iepazīt NVO darbu un izaicinājumus. Marta Puzāka, Vitālijs Duda, Renoks, Latgales reģionālā televīzija.